Bieži vien tiesā skatot lietas, kam tām tiek pievienoti nesaistīti pierādījumi, un tas arī nepamatoti palielina lietas apjomu, līdz ar to pagarinot iztiesāšanas laiku. Tā nesen izteicies augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs. Vienlaikus sabiedrībā rezonē vairākas skaļas lietas, kas šķietami iezīmē bezspēcību cīņā par taisnīgumu. Spilgtākais piemērs ir apjomīgā Zolitudes traģēdijas lieta, kuras iztiesāšanā arī otrajā instancē par vainīgu atzīts viens cilvēks. Turpmākajās minūtēs mēs atskatīsimies uz izmaiņām, ko šajā gadā pieredzējušas tiesas un vai varam runāt par straujākiem uzlabojumiem sistēmā. Pie mums studijā augstākās tiesas priekšsēdis Aigars Strupišs. Labrīt. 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 Lietu izskatīšanas termiņš, nu pat jau pieminējām, kā tas vērtējams šajā gadā? Šajā gadā ir vidēji skatoties, arī mēs esam Eiropas augšgalā, pozitīvā nozīmē, kopumā ņemot. Bet, protams, ir tās atsevišķās lietas, kuras velkas ilgi, kas ir vēl pagātnes mantojums, ņemot vērā to aspektu, ko jūs jau minējāt, ka iepriekš arī daudzas lietas bija nevajadzīgi uzblīdušas, tāpat Zolitudes lieta tā skaitā ar simtiem sējumu, kur varbūt nozīme varētu būt varbūt 10, 20, 25 sējumiem. Kā tas ir panākts? Kā tas ir mainīts, ja jūs sakat, šī gada jaunās lietas vairs neseko šīs vecā mantojuma pēdās? Vai ir kāds jauns normatīvs, vai ir kaut ko izdevies vienoties ar pirmstiesas izmeklēšanas instanci, ka vairs tās lietas nav tik nepamatoti apjomīgas? Jā, ar prokuratūru esam pārunājuši šo jautājumu, un arī viss atkarīgs no prokuratūras. Pamatā. Un tagad arī dzird no tiesnešiem, ka jaunajās lietās, kas nāk iekšā tiesās, vairāk nav tik tās lietas tik uzblīdušas. Šodien arī pieminējām Rimšēviča un Martinsona lietu. Pirmās instances spriedums, tomēr vēl šī sāga nebeidzas, būs laiks diezgan daudz paies. Kā jūs vērtējat to, ka bijuši nepieciešami 5 gadi līdz šim spriedumam, un vēl aizvien būs diezgan daudz laiks nepieciešams? Un cik daudz tas varētu būt? Es domāju, ka lielā mērā tas izskaidrojums ar to, ka vajadzēja no Eiropas Savienības tiesas dabūt atbildi par to prejudiciālo jautājumu, vai viņam ir imunitāte vai nav. Tas paņēma noteikti laiku. Tas bija uz otrs gads, jā? Jā. Mm-hmm. Tā, ka tas pirmās instances 5 gadi, jā, tas nav maz, bet tas nav arī traģiski daudz, ņemot vērā to, ka vajadz apturēt uz laiku to lietu. Bet jebkurā gadījumā redzēt visas lietas parasti, normālos apstākļos, pirmajā instancē tiek mēdz skatītas garāk, otrā instance parasti ir krietni ātrāk. Nu, viens rekordu lielais gadījums, jūs arī pats pieminējāt Zolitudes traģēdijas kriminālu lietu, visas tiesas instances arī tā vēl nav izgājusi kasācijā, cik es saprotu, tad ir iesniegtas pārsūdzības. Ir zināms, kad augstākā tiesa varēs tam ķerties klāt? Iepriekš novembrī par to vēl nebija informācijas. Pamatā mums ir noteikti iekšējie tādi negluži normatīvi, bet tāds vidējais lietu izskatīšanas termiņš senātā ir līdz pusotram gadam. Lielākā daļa lietu tiek izskatītas 3, 4, 5 mēnešos līdz pusgadam, bet ņemot vērā šo lietu, kas ir milzīgs apjoms, atkal tā ir viena no tām lietām, par ko mēs jau runājām, tur ir vairāk šķiet vairāk nekā 200 sējumi, un vienam cilvēkam, vienam tiesnesim sagatavot to lietu, paņems tik, cik paņems. Bet sākt ir zināms, kā to ir? Ir sākts, ir jau sākts, jau tiesnesis strādā. Tiesnesis ir noņemts no citām lietām nost, viņam netiek dotas citas lietas, lai pabeigtu šo lietu pēc iespējas ātrāk. Bet vai šis ārkārtīgi ilgais termiņš nav jau arī tāda sava veida jauna netaisnība pret cietušajiem? Tam var piekrist. Tam var piekrist, jo ir tas teiciens, ka novēlots taisnīgums ir pazudis taisnīgums. Nu, kā šajā gadījumā, par to tas izskanēja vairāk arī tiešām Maksimas traģēdijas, šīs Zolitudes traģēdijas 10. gadā, novembrī par tiesiskuma un taisnīguma jēdzību un tādu saskarsmi. Valsts prezidents šķiet arī izteicies, ka šobrīd taisnīguma faktoru sarunās ar cietušajiem īsti dzirdēt, redzēt nevar, lai arī tiesa ir rīkojusies iespējams tiesiski. Ko tur var darīt, vai jums, vai tieslietu padomē, vai augstākā tiesa, vai ir kaut kāds skats uz to, kā šis taisnīguma faktors varētu tikt vairāk būt klātesošs? Redziet, taisnīguma faktors ir tas, par ko vajadzētu runāt visai sabiedrībai. Jo tas, ko es arī redzu, piemēram, negluži medijos, bet interneta vidē, komentāros un tā tālāk, ir tas pārmetums, kā tā 50 pāri bojā gājušie un tikai viens notiesātais. Jautājums ir, cik būtu jābūt notiesātiem, lai apmierinātu to emocionālo traumu, kas sabiedrībai un cietušajiem ir radušies. Tiesa vērtē konkrētus pierādījumus
un meklē īsto vainīgo. Te nevar būt tā viens cietušais pret vienu vainīgo. Man nav nekādu iemeslu apgalvot, ka vainīgi ir vairāk. Tiesa ir pārbaudījis dokumentus, pierādījumus. Un līdz ar to tā vainīgā meklēšana reizēm aiziet tādā kā pašmērķī. Un rodas jautājums par to, kas tad īsti ir tas taisnīguma mērķis. Vai tiešām atrast vainīgo, vai vienkārši atriepties. Nu, bet nav tomēr no otras puses zināms absurds, ka viens nabaga, tā drusku par emocionālus vārdos, būvinženieris ir vainīgs lietā, kur tomēr, ja mēs zinām, ir runa gan par uzraudzību, gan par būvu normatīvu kontroli, gan par tiem pašiem drošības signalizāciju aspektiem. Tik daudz ir tiešām runāts spriests un vēlreiz cilās. Šis tas jau valstī ir pēc tam arī kārtots, varbūt pat pārregulēts otrā grāvī, kā mēs arī dzirdam, bet nu, ka tas tomēr reducējas pēc pierādījumiem, ejot tiesisko ceļu. Uz vienu personu. Tā dzīvē ļoti bieži gadās, ka viss karājas uz vienu cilvēku. Un redziet, tiesnesis ir redzējis visus lietas materiālus. Es tos neesmu redzējis, tos praktiski neviens cits nav redzējis, izņemot lietas dalībniekus. Un līdz ar to arī prokurors to ir redzējis. Un ja tie lietas dalībnieki parāda, ka tā kļūda vienīgā ir radusies tajā vietā, man šobrīd nav pamata neticēt. Redzējis, ko senāts. Tagad kolēģi senāta atradīs, ja? Bet šobrīd man nav pamata apšaubīt to. Es domāju, piekritīsiet, būtu jau labi, ja vispār nebūtu jāmeklē šie vainīgie un nebūtu šīs vēlmes atriepties, bet ir vēl kāda jaunāka sistēmas trūkums, izgaismojas traģēdija, atkal par kuru mēs esam daudz un skaļi runājuši, Jēkabpils traģēdija, tā bija kā mācība, kas arī tad iezīmē šīs nepilnības sistēmas kopumā. Vai tieslietu padomē arī redzējums, varbūt, kas ir maināms, lai praksē darbotos, nu, tas, kas ir patiesībā uz papīra jau uzrakstīts, lai mēs nenonāktu līdz tam, ka mēs meklējam vainīgos, gribam tos notiesāt. Jā, tieslietu padomē bija darba grupa, kura jau ir sniegusi ziņojumu pēc tādas ļoti plašas izpētes. Un mēs nekoncentrējāmies tikai uz tiesu sistēmas jautājumiem, bet izrādījās, ka problēma patiesībā ir tajā, ka dažādas valsts institūcijas nesadarbojās savā starpā ar informācijas apmaiņu un tam līdzīgām lietām. Piemēram, ārvalstīs šādu jautājumu risināšanai tiek dibinātas starpinstitucionālās dažādas komisijas un konsultatīvās padomes un tamlīdzīgas lietas, ja, kur, teiksim, prokuratūra, probācija, sociālie dienesti, tiesas, policija savā starpā runā, viņiem ir identificētas šīs te problemātiskās ģimenes, problemātiskie gadījumi, un visi par viņiem ir informēti. Latvijā, piemēram, izrādījās, ka pat tiesnešiem, kuri skata pieteikumus par pagaidu aizsardzību, kas ir civila lieta. Viņiem pat nav pieejas kriminālu lietu materiāliem, lai pārbaudītu, vai tam cilvēkam nav kaut kur citur ierosināta krimināla lieta par kaut ko līdzīgu. Bet formāli tehniski nav pieejas? Vai tas ir? Tehniski ir pieeja, bet viņiem, līdz šim tā pieeja tika nodrošināta tāpēc, kā saka, pēc vajadzības. Tiesnesis skata civila lietas, viņam pieeja tikai civila lietām, viņam skata tikai krimināla lietām. Bet tas nav pareizi. Un tā bija arī tieslietu padomes rekomendācija, ja, ka ir jābūt pieeja visām lietām, lai redz to kopējo ainu. Un tas pats ir arī prokuratūrā, ja, kad viena un tā paša cilvēka lietas var nonākt pie dažādiem prokuroriem, kuri arī savā starpā, nu, viņi var nezināt, kad ir cita lieta un tam līdzīgi. Un tagad uzdevums ir to visu salikt vienā kaut kādā kopīgā sistēmā, lai tā informācija ir centralizēta un visiem pieejama. Kādi, jūsuprāt, būs tā tie praktiskie tuvākie soļi, kā rekomendācija varētu materializēties, ko jūs sagaidāt, lai ir tā vienotā sistēma? Jo par informācijas pieejamības trūkumu tiešām jūs arī bijāt pieminējuši šajās lietās par vardarbību ģimenē. Un es domāju, ka te ir jābūt ir kaut kādai rīcībai no likumdevēja vai izpildvaras, jo šādai sadarbībai starp institūcijai viņai jābūt juridiski noformulētai. Tā nevar būt neformāla sadarbība, jo tad nevienam nav atbildība par to. Ja tā ir juridiski noformulētā, tad jābūt kaut kādam normatīvajam aktam, kas pasaka, ka ir šādas te komisijas vai padomes, vienal, kā mēs viņus nosaucam, un tad šādai padomē ir status, viņai ir pienākums darboties un ir pienākums veikt noteiktas funkcijas. Nebūs? Vēl pārsarežģīti, vēl jauna domāju, instance, jauns normatīvs, jauns rāmis, jauns regulējums, ka tur vairāk pīšanās iznāks varbūt. Tas ir runai tikai par informācijas apmaiņu, nevis par kaut kādu jaunu lēmumu pieņemšanu, bet par informācijas apmaiņu institūcijas starpā. Tam nevajadzētu būt kaut kādam jaunam birokrātiskam slieksnim, teiksim, kuram būs jākāp pāri.
Vēl joprojām nav variantu, kā valstī pārņem pārvaldībā Lemberga krimināla lietā arestēto mantu. Vai šis jautājums arī tiek aktualizēts tieslietu padomē? Mēs esam saņēmuši informāciju par šo, un indikācija bija sākotnēji, ka šajā gadījumā netiekot pildīts tiesas nolēmums. Mēs vēl neesam ķērušies tam klāt, jo mēs tikko pabeidzām šo te vardarbības apkarošanas darba grupas darbu. No tieslietu padomā mēs nevaram ar piecu cilvēku štatu paņemt visus jautājumus vienlaicīgi. Tas būs viens no nākamajiem. Kad tas varētu būt? Nākamais mums ir darba kārtībā ir tie pārmetumi par maigajiem sodiem, naida noziegumos un noziegumos pret valsti. Tas ir nākamais, tam mēs esam ķērušies šobrīd klāt, nu tas ir, bet būtībā tas es arī teiktu vairāk ir, tas nav tiesas jautājums. Tiesa ir pateikusi savu. Tiesa ir pateikusi. Nu tiesa jau sen ir pateikusi, gada trīs pagājuši tagad. Jautājums ir par izpildes jautājums vairāk nav tiesas ziņā. Mēs varam skatīties un ar izpildu varu runāties tieslietu padomes ietvaros, kas ir radījis šo problēmu. Bet tas ir nedaudz tālāks nākotnes jautājums, varbūt daži mēneši. Bet kuram tad būtu jāuzņemās atbildību to izpildīt? Nu, parasti ir tā, ka ja ir normālos apstākļos, ja ir tātad šāds tiesas lēmums, viņš ir jāizpilda, jāskatās, kam viņš ir jāizpilda. Šajā gadījumā tas bija jāizpilda kādam no citām valsts struktūrām. Nu, tur attiecīgi, nu, jā. Bet, cik es zinu, ir atsaukšanās uz to, ka nav normatīvā regulējuma, lai kaut ko tādu atrisinātu. Nu, to es šobrīd nekomentēšu. Vēl viena lieta sarunas noslēgumā par nākotni, par kvalifikāciju, par mācībām, par tiesnešu profesionālo pilnveidu. Vēlamies arī vaicāt tāds projekts, kā Tieslietu akadēmija uzsākts arī pirms kādu laiciņu, lai, es saprotu, līdz 25. 26. Gadam. Piektajā jāsāk darboties. Lai piektā izveidot šo te pilnveidas mācību centru, gan tiesnešiem, tiesu darbiniekiem, prokuroriem, prokuroru palīgiem, nu tāds visai plašs tas spektrs. Cik labi ir iekustējies šis projekts? Projekts notiek, tas ir šobrīd Tieslietu ministrijas pāraudzībā, bet Tieslietu padomes pārstāvji ir uzraudzības komitejā. Būtībā man ir ļoti, ļoti lielas cerības uz šo akadēmiju, un primāri varbūt netik daudz par esošo tiesnešu apmācīšanu, kas arī ir svarīgi un nepieciešams. Tas, uz ko es ar lielām cerībām skatos, ir tiesnešu kandidātu sagatavošana, jo ir problēmas ar to, ka nemaz cilvēki piesakās, un vēl mazāk no tiem ir pietiekami kvalificēti, lai kļūtu par tiesnešiem. Mums draud tāds darba spēku, darba roku, rops. Jā, mums tas draud. Un tā nav tikai Latvijas problēma, tā ir visas Eiropas problēma. Arī runājot ar kolēģiem Eiropā, visiem ir šī problēma, ka tiesneša amats kļūst nepievilcīgs kaut kādu iemeslu dēļ. Un es esmu arī Eiropas Savienības tieslietu padomju tīkla valdē, un būdams šajā valdē, mēs esam izveidojuši arī darba grupu par tiesneša profesijas pievilcīguma jautājumiem. Un mēs skatāmies, kā to varētu uzlabot visā Eiropas līmenī. Mm-hmm. Jā, pievilcīguma jautājums, bet šabām atkal sadalāms ļoti daudzās apakštēmās, kas attiecas gan uz prestižu, gan uz... Bet ja mēs strādājam ar skolām, jau tepat Latvijā mēs pie skolniekiem ejam, lai ieinteresētu viņus juridiskajā profesijā, jo... Tie ir tie, kas būvēs mūsu valsti pēc 10-20 gadiem. Nu ko, paldies par atrasto laiku, kad atnācāt pie mums, lai mierīgs, priecīgs svētku laiks arī jums. Paldies. Paldies jums. Paldies par sarunu. Mm-hmm.